Turpinot Latvijas varas partiju apskatu, pievērsīsimies pirms 20 gadiem dibinātam politiskajam spēkam. Jaunā vienotība faktiski ir partiju apvienība. Un šo partiju apvienību veidojošo partiju vidū dominējošā ir vienotība. Vienotība kā partija veidojās saplūstot kopā vairākām partijām. Tā galvenā partija gan bija jaunais laiks. Un jaunais laiks tika dibināta kā partija pirms 20 gadiem. Tā lokomotīve toreiz šai partijā bija Einārs Repšs. Repšs kungs jau 90. Strādāja pa Latvijas bankas vadītāju. Viņš pāraudzīja Latvijas pāriešanu no padomju rubļiem uz Latvijas latiem. Šī darbība viņam ļāva iegūt dažādu Latvijas cilvēku vidū samērā lielu popularitāti. Un attiecīgi pirms 20 gadiem, tātad 2. Gadā, Repše nesa jaunā laika karogu uz vēlēšanām, un to viņš darīja veiksmīgi. Viņš skaidri uzvarēja vēlēšanās, kļuva visstiprākais politiskais spēks, un pēc tam kļuva pa ministru prezidentu. Ļoti centrāla tēma toreiz viņiem vēlēšanu kampaņā bija korupcijas apkarošana, kā izceļ šis reklāmas klips. Bet tie bija mani pīrāziņi. Tieši tā, neļausim birokrātiem to saprīt. Tagad jaunais laiks. Realitāte gan šie solījumi bija maldinoši, jo Repše devās koalīcijā kopā ar Šlesera partiju un ar Lemberga kontrolētajiem zaļzemniekiem. Papildus klāt vēl nāca nacionāļi, kuri izpirms tam bija aktīvi veicinājuši Šķēles kunga uzplaukšanu. Faktiski visu oligārhu intereses jaunā laika pirmajā valdībā bija ideāli pārstāvēts. Un, protams, toreiz Repšas vadībā notika šādi tādi soļi pret korupciju. Kā pozitīvs punkts ir jāizceļ viņa ņemšanās ar akcijas nodokli. Šādas tādas lietas valsts aparātā tika sakārtotas, bet tām lielajām korupcijas nelaimēm Repše klāt neskārās. Viņam bija pat kā ļoti tāds tūfs kolēģis, vienmēr blakus, Šlesers. Un tur bija zakšana, tur bija oligarhu ņemšanās. Un faktiski to jaunā laika sākuma posma veikumu var aprakstīt mazliet pārnestā nozīmē tā, ka iedomājieties, ka Latvija ir māja, kur ir sliktā stāvokli, tur tak jumts. Tur ir caura, notak cauruli. Varbūt ir arī kāda šāda tāda mazāka trūkuma. Nu, tur duris arī čīks, vajadzētu ieļot, ja? Un, māja tiešām nav labā stāvoklī un tiek meklēts jauns apsaimniekotājs. Un tagad viens apsaimniekotājs piesakās un saka, es tiešām te remontēšu, te vajag remontus apjomīgus taisīt, te vajag lietas sakārtot. Un, izklausas labi. Šis apsaimniekotājs tiek paņemts, bet tā vietā, lai viņš to cauro jumtu sataisītu, tā vietā, lai tiktu nomainīta notak caurulu, no kuras tek un kur rada kanalizācijas smaku visā mājā, tas apsaimniekotājs ķeras klāt pie čīkstošo durvju problēmas. Viņš tiešām tās durvis ieejo,
vairs nečīkst. Ir labāk durvis čīkstēji, tā bija problēma, un šī problēma ir tikusi atrisināta. Bet pilnīgi tiek ignorētas tās lielās problēmas. Netai kanalizācijas caurulē tas apsaimniekotājs grib ķerties klāt. Ne viņš ir gatavs atzīt, ka pilno jumta, ka jumts ir caurs. To visu viņš ignorē. Viņš saka, jā, reku, durvis ir sataisītas. Nu, tāds bija aptuveni tas jaunās vienotības priekšgājai organizācijas jaunais laiks veikums. Jau pašā sākumā. Tur jau bija korupcija, jau oligarhi faktiski plauka un zēla, bet viņiem īsti nekas netika darīts. Un, nu, nebija labi. Bet tie taču bija mūsu pienauciņi. Tieši tā, neļausim birokrātiem to saprīt. Tagad. Jaunais laiks. Kā viņi rīkojās? Tur bija ļoti daudz tādu vēlētāju uzmešanu un apšmaukšanu. Netika domāts par parastajiem cilvēkiem, nekādā ziņā. Bet gan tika domāts ļoti daudz pa oligarhiem. Nu, un tad nāca finanšu krīze. Jo jau no pašiem jaunā laika sākumiem tur iekšā bija Solvita Ābotiņa, Valdis Dombrovskis, pašreizējais ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Un tieši tajos krīzes gados viņi bija pie šprices, visas tās pareks mahinācijas ļoti centrāli tika virzīts uz priekšu no viņiem, faktiski jau tas Repše, kā banku jomā tāds zinošāks cilvēks, jau esot ministru prezidents, varēja vērsties pret tām problēmām, kuras notika Pareks bankā. To viņš nedarīja, to viņš ignorēja. Un šo ignorēšanas kursu viņš turpināja, kā finanšu ministrs krīzes laikā faktiski, tās Pareks bankas problēmas netika sakrātotas gluži otrādi, tur bez jebkādām dziņām pārbaudēm, bez jebkādas caurskatamības, vienkārši uz dūlo tika grūst iekšā liela, liela nauda. Latvijai vajadzēja smagi, smagi taupīt, lai spētu pavilkt šo milzīgo Pareks bankas atbalstu. Latvija tika ierauta dziļā ekonomiskā krīzē. Faktiski, toreiz bija pat milzīgi protesti. Vecrīgā tur baigi ālējās, viņi tur demolēja kaut ko, apgāz pat policijas automašīnas. Ot šitā pārkaitināt cilvēkus, ja, tas tiešām ir tāds sevišķs sasniegums jaunajai vienotībai. It kā viņa cenšas būt kaut kādi jauna politiskā partija vai politisko partiju apvienība, bet reāli tā politisko partiju apvienība ir ļoti veca. Un, nu, tas lielākais mīnus jaunai vienotībai ir tā milzīgā saikne ar Krieviju. Tā milzīgā melno banku darījumu vēsturi. Un visi tie cilvēki, kas tur centrālās lomās bija iesaistīti, lai šai dienai nav tikuši sodīti gluži otrādi. Valdis Dombrovskis ir ļoti ietekmīgs cilvēks Eiropas Savienībā. Viņš faktiski pa saviem sliktajiem darbiem tiek apbalvots. Krišjāns Kariņš pats bija pat gana ilgi jaunā laika priekšsēdētājs. Viņš bija ekonomikas ministrs, kas jau ir ticis pieminēts līdz šim populārākajā kā video. Un, nu, viņš spēlēja centrālu lomu tā visa Pareks kraha izraisīšanā. Viņam bija iespēja to visu laikus novērst.
viņš apzināti palika bezdarbīgs. Un viņš tiešām ir būtiskā mērā atbildīgs par to, ka Latvija tika iemaukta tādā dziļā krīze. Bet no otras puses viņam ir arī talants. Atkal un atkal un atkal apčakarēt cilvēkus. Bet visa šitā, ko viņš ir izdarījis, ja, kļūt par ministru prezidentu un turpat noturēties stabili 4 gadus, nu, tas ir sasniegums. To katrs nevarētu. Tas tiešām ir talants, to nevar noliegt. Un attiecīgi jaunā vienotība ir slikta izvēle šajās vēlēšanās. Tur būs visādi melnie darījumi. Ar Krieviju būs daudz visādas slēpšanas, būs daudz visādas zakšanas. Viņi nav gatavi cīnīties pret korupciju, jau no pašiem pirmsākumiem, pirms 20 gadiem, tā visa politiskā darbība bija orientēta uz cilvēku apšmaukšanu. Un 20 gadu garumā vienotība, jeb jaunais laiks, ar šo metodi ir braukuši ļoti labi. Tāpat Solvita Ābotiņa. Pilnīgi klai, gaišā dienas laikā, no Latvijas valsts zaga milzīgas naudas. Viņa manipulēja lielus valsts iepirkumus par labu viņas vīra uzņēmumam. Tieši viņas vīra uzņēmums Latvijas valsti apgādāja ar milzīgu transporta līdzekļu skaitu. Tur, protams, Solvitai bija liels uzcepiens. Un viņa spēja turēties pie varas grožiem, kaut arī iepriekš viņa bija ujinājusi pret pensionāriem. Viņa spēja turēties pie varas grožiem un būt tā saimes priekšēdātāja, kaut arī viņa saimā ielīdza caur logu. Ļoti mistiskā veidā no viņas saraksta augstāku vietu caur plusiņiem, minusiņiem ieņēmušais kandidāts izlēma atteikties no savu saimes mandātu, un caur to Solvita tomēr tika pa deputātu. Tam ļoti mistiskiem un šaubīgiem apstākļiem viņš devās strādāt kaut kur uz ārzemē. Faktiski, sakarīgi domājoši cilvēku vidū nav nekādu šaubu par to, ka Solvita ielīda saimā caur loku. Faktiski, ļoti spilgts piemērs deputāta amata vietas pirkšanai. Kaut kāds sots par to? Pilnīgi nekāds. Pilnīgi nekādas konsekvences. Labi, tagad Solvitas popularitāte cieta tik smagu sakāvi, ka viņa pameta saimu jaunās vienotības līderu vidū. Viņu šajās vēlēšanās mēs neatradīsim, bet vēl ar vien pastāv ļoti stabils jumts viņas aizstāvējībai, viņas aizsardzībai. Viņa ir iekārtot ļoti labi atmaksātā, ļoti patīkamā amata vietiņa, viņa ir Latvijas vēstniec Itālijā, un faktiski, nu, jaunā vienotība ir tāds unikāls spēks, kurš visu laiku spēja īstenot visādas korupcijas lietas, kurš spēja apšmaukt vēlētājs, kurš spēja milzīgas naudas aizpumpēt uz Krieviju, pat tas pats Kariņš, tur no kaut kādiem krievu oligarhiem vēl caur sievu dabūja kaut kādus miljonus, daudz vairāk naudu faktiski, kā viņš saņem pa visiem šiem gadiem 13. Saimes
pastāvēšanas laikā, strādājot kā ministru prezidents. Ja, un viss tas it kā ir publiski zināms, un tomēr beigās noturēties pie varas. Un vēlēšanu reitingos pat, nu, nopietni būt pirmajā vietā. Tas ir unikāls apčakarēšanas talants. Tāds talants Latvijā reti kuram piemīt. Un es domāju, ka pateicoties šim talantam, šī partija spēs atkal vēlēšanās būt samērā normāls panākums, jo viņi vienkārši jau tik ilgus gadus atkārto pārbaudītas metodas, jau tik ilgus gadus viņi atkal un atkal apčakarē vēlētājus, bet tad pirms vēlēšanām tomēr spēja viņus atkal apmuļķot un panākt, lai pa viņiem nobalso, ka, nu, man ir šaubas par to, kāpēc šī pārbaudītā metode šoreiz nestrādāt, jo pa viņu noziegumiem, pa viņu negatīvajiem izgājieniem, pa viņu korupciju, pa viņu uzmetieniem, sabiedrība jau bija perfekta lietas kursā arī pagājušo vēlēšanu laikā, un tik un tā pa viņiem nobalso. Varbūt tai visā lietā, protams, ir iesaistīta arī vēlēšanu manipulācija, to man grūti teikt, bet jaunā vienotība viennozīmīgi sakarīgi domājošiem cilvēkiem nevajadzētu būt pat izvēlei, pat potenciālai izvēlei šajās vēlēšanās. Pat viņiem es jums tiešām neieteiktu balsot. Ja vien jūs esat ļoti pa Krieviju un pa apčakarēšanām un jums gribas atkal uzkāpt uz tā vecā grābekļa, tad vienotība ir ļoti, ļoti interesants variants un vajadzētu apdomāt par viņiem balsot. Paldies, ka skatījāties!